Dievkalpojumā Ludas Romas katoļu baznīcā piedalās aptuveni 20 cilvēki. Baznīcas lielums gan atļauj lielāku skaitu 70, tomēr, kā novērojas draudzes prāvests, ārkārtējā situācijā iedzīvotāji ir piesardzīgāki un biežāk dievkalpojumus vēro attālināti. Šādi iespēja rast ar sociālo tīklu palīdzību, turklāt svētās mises internetā pārraida draudzes arī Balvos, Daugavpilī un citviet. Translācija. Tā ir sekoja arī ne tikai pošas draudzes lūcekļi, bet arī cilvēki no citūrīnes. Var redzēt, ka sekotoja daudz, ir aptuveni 50 cilvēki, ir vairāk tagad. Vakardiņa 80 cilvēki lielu mīsi svātdiņam skatējos. Jo būdējiem, ka tagad visur ir riskanti, baznīca nav izslēgta no riska. Es esmu mediķis, tāpēc es ļoti saprotoši uz visu šo skatos. Un tāpēc es varbūt arī, nu, tomēr mazokēju un skatos, ka cilvēkiem varbūt ir vairāk vajag manu šobrīd. Varbūt, kam nav te izpērtu internetu. Arī citi uzrunātie draudzes locekļi uzsver, ka uz baznīcu dodas retāk nekā ierasts un atbalsta ierobežojumu ieviešanu arī šeit. Visi to ievērojuņu, rūkis, mozgājuņu, dezinfekcijas liecekļas sumā, un šeit ir dezinfekcijas liecekļas, 2 metri mēs ievērojuņam visu. Tā kā visi kortēbā, baznēcā ļoti kortēgi viss sakortots. Ļoti, jā, pīsardzīgi dalīt svātu sakramentu cilvēkiem, tai ļauti podīt pa vīnam tikai, jā, tai arī razlikam tādus uzrakstus visur. Un jā, cilvēki saprot, arī pie diva goldi ir tos līnijas tādas smalkas, lai cilvēki redz, kur var podīt, kur nav var. Tā kā ierasti lielāks ticīgo skaits baznīcā līdz šim pulcējās tieši svētku laikā, bīskaps Jānis Bulis telefona intervija aicina Ziemassvētku misēs piedalīties attālināti. Daļa no tām būs pārraidītas televīzijā, vēl daļa izskanēs arī radio un sociālajos tīklos. Savukārt tiem, kam nav šādas iespējas, vai ir patiesi svarīgi būt klāt, svētkos paredzēts vairāk dievkalpojumu nekā ikdienā. Mazāk skaits cilvēku, bet vairāk dievkalpojumu, līdz ar to posvaru vairāk cilvēku. Ziemassvētkos var piedalīties svētajā misē, lai nebūtu dūzmēšanos nekādas. Divas pieejams mūsu lūkšanas arī, kad es klausīsimies par radio, sekosim līdzi vai arī televīzijā. Rieķīgs Jēzus ir katedrālē, divi kalpojumi būs 24. decembrī, svētku brīžvokarā, 14:00, 14:15 un arī vakarā 16:00. Katoļu baznīcas pārstāvji mudina ticīgos izvērtēt visus riskus un šogad svētku svinēt mierīgāk un klusāk nekā citus gadus arī savās mājās. Nav daudz cīmiņu, nav ar vispār cīmiņu saicināt, nekaidu gostu, vīni poši savā sātā, arī apdovinošanas nebūs, nebūs arī salīdzinošanas, nu viskai pirms 2000 gadu. Kai bija Betlēji un kai bija pie pirmiem kristīšiem. Es aicināju visus būt ļoti atbildīgiem šajā sarežģītajā situācijā un rūpēties ne tikai par savu, bet arī leidz cilvēku, savu tivinīku, veselību un drūšēbu. Mīļojam visiem siltus un arī gaišos Kristus dzimšanas svētkus, kaut arī nedaudz savaidok šajā godā svinēsim. Ja gadījumā svētku dievkalpojumus tomēr apmeklēs vairāk cilvēku nekā atļauts, to izskanēšana tiks nodrošināta baznīcas dārzos ar skaļruņu palīdzību.